Tikai pirms pāris mēnešiem izdotā Vilipsona grāmata Ārprātīgi piedzīvojumi oficiālajos atklāšanas svētkos pieejama vien dažiem gribētājiem, jo veikalos vairs nav nopērkama, un drīzumā nāks klajā jau trešais laidiens. Tikmēr galerijā Istaba apskatāma grāmatā iekļauto zīmējumu izstāde. Nu, Ārprātīgi izdomāja Iksten pat. Tas ir viņas pilnīgs izdomājums. Man liekas, ka tīri neko. Ja? 10 baļu sistēmā stabils astotnieks. Kādas tev pašam ir attiecības ar Ārprātīgi un viņa piedzīvojumiem? Atklāt sakot, tās ir viņa problēmas. Ja viņš ir tam ticis cauri, ja, visa. Ārprātīgi piedzīvojumi ir spilgta liecība par 80. un 90. Gadu sadzīvu un mākslinieku bohēmu Latvijā. Daudz šajos stāstos atpazīst reālus notikumus un personības. Es atceros, ka es kaut kādus pirmos trīs stāstus, ko viņš man atsūtīja e-pastā, es lasīju, un es tā smējos, ja? Un tas ir tagad, ko visi stāsta, ja? Bet labākais ir tas, ka es to biju dzirdējis vismaz 100 reižu no viņa dažādās interpretācijās, gan man stāstot, gan tā, ka viņš stāsta saviem draugiem, un es klausos, un zinu, kā varbūt aiziņš zina to stāstu par to baltmaisu, kāpēc es... Es tik šausmīgi smējos, ja. Līdz šī piemēra ir bijis tās tā kā multiplikācija varonas tāds vai kāds pasaka varonas. Tā kā es ļoti vienkārši varu iedomāties, kā viņš ir aprakstījis grāmatā. Ārprātīgi vienmēr ir saistījuši, ka varbūt tas sākās ar tēvu, apmeklējot Holcmaņa ekskursijas pa meža kapiem un klausoties viņa interesantajos stāstījumies par turienes pieminekļiem. Tādi kapi kā Latvijā šķiet nekur citur nav sastopami. Man viņš ir mīļš un kā krieviski saka radnoj. Krieviski saka radnoj, nu tā jau arī ir. Un tāds viņš man ir. Mīļš ārprātīs. Mīļš ārprātīs un ļoti pazīstams man. Līdzās 15 grāmatā publicētajiem zīmējumu orģināliem izstādē aplūkojam arī kāda īpaša skulptūra. Tam ārprātījiem nebūtu savs sargiņģels, tad diez vai viņš šitie stāvētu, viņš jau būtu smiltājā. Aivara Vilipsona personāla izstāde Ārprātīgi piedzīvojumu galerijā Istaba būs skatām līdz februāra beigām. Līga Gaigala, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.